Ēters ir te. Labvakar. Labvakar, laika ziņās. Šodien vietām īslaicīga lija, vietām parādījās saule un gaisa temperatūra dienas vidū paaugstinājās ap plus 11, plus 18 grādiem. Nākamajā diennaktī daudz viet īslaicīga lija, bet sākumā par laikapstākļiem Eiropā. Vietām Eiropā ir karsts laiks Romā un Atēnās rīt ap 27-29 grādiem, bet vēl karstāks būs Madridē, tur līdz 32, Marseļā 28, līdzīgi arī Parīzē, bet Londonā gan gaisa temperatūra rīt vien ap 23 grādiem. Ap 20-21 grādu Eiropas vidienē, Viļņā un Tallinā plus 14 plus 16. Pie mums gan šonakt, gan arī rīta dienā pārsvarā līs Kurzemē un arī valsts centrālajā daļā vietām gaidāms arī pērkona negaiss, dažviet būs arī krūsa un negaiss laikā attiecīgi pastiprināt. Nāsies arī vēja brāzmas. Naktī nedaudz augstāka gaisa temperatūra būs Rīgā, Rīgas apkaimē un arī piekrastes rajonos ap 10-12 grādiem pārējā valstī plus 6, plus 9 un šonakt vējš pūtīs no ziemeļa austrumiem brāzmās vietām sasniedzot 15 metrus sekundē. Rīt no rīta Jūrmalas apkaimē, kā arī galvaspilsētā, ir gaidāmas intensīvākas lietavas, iespējams arī negaiss un pastiprināsies vējš, bet dienas gaitā citviet arī īslaicīgi līs, tomēr dažbrīd parādīsies arī saulīte. Gaisa temperatūra rīt no 12 līdz plus 15 vietām plus 16 grādiem un vējš pūtīs no ziemeļiem brāzmās dažviet līdz 14 metriem sekundē. Rīgā naktī arī līs un gaisa temperatūra 1-11 grādiem, no rīta tātad tiek prognozētas intensīvākas lietavas un gaisa temperatūra dienas gaitā galvaspilsētā 1-12-14 grādiem un ziemeļpuses vējš no 5 līdz 10 metriem sekundē. Turpmākajās dienās sestdienā vietām ir gaidāmi nokrišņi, tomēr to kopumā nebūs pārāk daudz, vairāk līdz piekdienu pārsvarā Kurzemē un arī valsts vidienē dažviet gaidāms arī pērkona negaiss, un kā redzam, tad nebūs pārāk silts piekdienu naktī un arī sestdienu naktī gaisa temperatūra ap 3-12 grādiem, savukārt dienu laikā no 13 līdz 16. Tas viss šobrīd laika ziņās lēms, patīkams atlikušais vakars un visu labu. Paldies tev, Ramon, tev arī jauka vakara, miļā Ramon.